Re, viss ēters ir te! Re, viss ēters ir te! Supernovas fināls. Jau var teikt, teju pēc nedēļas, nedēļu un vienu dienu, un mēs izmantojam katru rītu, lai jūs iepazīstinātu ar supernovas finālistiem kopskaitā 16+1, tā varētu teikt. Jā, 17. Jā, nu un šorīt apvienības mēs jūs mīlam enerģiskākā un agrākā piecēlusies puse. Ralfs Sēlants ir pie mums. Jā, labrīt, Ralf. Labrīt, vēlāk dzimusī. Arī tāpēc, ka, tāpēc arī enerģiskākā. Jā, bet nu Ralfs Sēlants, Kaspars Breidaks, divi vārdi mums jānosauc ir šis zīmols, kas ir mēs jūs mīlam saticējis, ko mēs atceramies no izrādēm, starp citu, kas bija pērna, aizpērna, lakam pērna, jā, tās izrādes ar... Nu, sākās tieši pirms Voldemorts sāka plosīties. Mēs nospēlējām pāris izrādes un tad Tad aizgāja. Jā, un vērām ciet, un nu, tad vērām atkal vaļā, tad atkal ciet, tad bija pilotprojekts un tagad mēs esam šeit. Tas bija jūsu tāds savstarpējs, nu tagad ķircināšanās, varbūt radīt savulaik draudzības apliecinājums uz skatuves, ko jūs tolaik titulējāt, ka nu pienācis laiks iziet uz skatuves esot. Vai tagad absolūti. Kāpties uz supernovas skatuvi, tas ir vēl nākamais solis, arī gribas lielāks? Absolūti, absolūti. Šī dziesma, kuru mēs jūs mīlam piedalās supernovā, Rich tika sarakstīta aptuveni pusstundas laikā ar filozofijas šķidrumu rokā divos naktī kopā ar maniem čomiem Valters Prūdžu un Rudolfu Ozolu, un mēs izdomājām, ka būtu rikti grēcīgi iesniegt to dziesmu konkursā un pieteikt kā solistu Kasparu Breidaku. Tad jūs faktiski viņam nezinot viņu pieteicāt. Jā, tieši tā. Ko viņš teica pēc tam? Viņš ļoti smējās, viņam ļoti patika. Viņš teica, ka ir nenormāli interesanta sajūta, ka tev zvana televīzijas pārstāve, tu iebrauc tā kā pirmais, ka tas ir joks, un tādnī brīdī pēc tam tu saproti, ka viņi jau no paša sākuma saprata, ka šis zvans ir lieks. Nu, viņš tā kā nezina. Un tad mēs vienojāmies vienkārši, ka izpildīs to skaņdarbu Mēs jūs mīlam, jo Mēs jūs mīlam paredz to, ka mēs drīkstam arī nebūt uz skatuves. Mēs jūs mīlam kolektīvs, varbūt jeb kas tas arī tāpat kā vīrus mutē un attīstās. Tas nozīmē, ka Kaspars arī nebūs uz skatuves. Jūs nebūsiet vispār. Vai tu būs viens vai kā? Mēs esam paredzējuši uztaisīt, ja Mēs jūs mīlam piedalītos golf sacensībās, mēs to darītu ar baltiem cimdiem polo kreklos, respektējot šo sporta veidu, klusējot un neālējoties, ka tādi divi ķēmi. Tas pats ir arī Eirovīzijā. Mēs esam sapratuši, mūsuprāt, kādam priekšnesumam ir jābūt Eirovīzijā. Mums šķiet, ka pietiekam daudz reizes ir kāds gājis ar nepareizo servi vai arī nepareizo tur hokeju nūju uz tenisa sacensībām. Tāpēc mēs piedāvāsim skatītājiem to, kas ir, domājot jau par lielo Eiroviziju, kas ir nepieciešams tur. Ne es, ne Kaspars tur nav vajadzīgi. Tā, nu šis ir ļoti, ļoti intriģējoši. Man liekas, vēl intriģējošāk pietiek, ka mēs neesam līdz šim. Sāku tagad domāt, jā, vai tur būs vēl tādas maskas vai... Un mēs vēlētos runāt vēl par būtisko. Vakardien internetā noplūda video, kur varam ministrs ir redzams dziedot bērnībā vienā konkursā, kur es viņam piedarījoju arī breika dejas, un es gribu pateikt nākamgad, es iesniegšu iekšā varam ministru Eirovīzijā, viņam to nezinot. Manuprāt, mēs visi esam to pelnījuši. Tas viņš jau to zina, droši vien. Ne, viņš to nezina, tas būtu nākamais līmenis. Iedomājieties, ka valsts pārstāv ministrs. Tas būtu spēcīgi. Jā, tie gan būtu pār vēl supernovai noteikti. Šim slieksnim tur vēl var diezgan tas sijāšana varbūt. Rich. Jā. Nu tad par ko īsti tas gabals ir? Kas niez? Kā tulko vispār? Kas niez? Skaņdarbs ir par brīvību, par to, ka tu jūties labi, par... Bet, manuprāt, nav par to jārunā. Un bagātības nieze. Ja bagātības nieze, jā, un par bagātību runājot, es gribētu parunāt par būtisko, izmantojot iespēju, ka mēs esam nonākuši televīzijas primetime ar Mēs jūs mīlam. Mūsu kolektīvs vēlas paziņot visiem skatītājiem, ka nē, mēs nepārdodam reklāmas laiku, bet mums jau vien fani atsūtīja. Jā, nu, gadījumā vēlas, tad var nodot caur mums tur mūsu filmēs un intervēs nodot, piemēram, atsūtīja fani vakar sveicienu Ilvaram no Bauskas. Tu esi jautrākā izklaide, kura mums tajā pilsētā ir bijusi. Bučas no Īslītas vecmeitu ballītas. Lai arī ko tas nozīmētu, bet Reiniks mums tur intervēs, tā kā rakstiet ziņas. Tā nav tā, ka mēs tirgojam reklāmas laiku, nē. Bet rakstiet, kaut ko sarunāsim, un mēs varam pateikt lietas vēl, mēs varam tā kā sportisti pielikt klāt pie tērpa, šīs ziņas tur... Mammas bildi.
Jā, vislabākās vasaras mājas ir pie Andra Bernātos. Jā, bet jā, nekādus tas... brendus mēs saukt nevaram. Jā, bet, nu, apzinoties publikas plašumu, jā, un primetime tas varētu būt vērtīgi. Skaidrs, tātad dziesma Ričičs, dziedās Rāls Eivāns pārsvarā, Kaspars piedejos? Nē, izpildīs mēs jūs mīlam, kas dziedās, mums nav ne jausmas. Sapratu, jā. Mēs taču nezinām, jā. Jā, ne, es joprojām... Jo viņi divi ir tie, kas ir... Es joprojām nāju cerēju, ka Rāls... Mēs esam režija, es esmu, piemēram, uzņēmies to mediju pārstāvniecības lomu. Mm. Kaspars ir uzņēmies necelt klausulu un neko nedarīt. Un ik pa laikam mēs sazūmojamies un vienkārši domājam, kāds varētu būt priekšnesums. Un tā tālāk. Tā. Nu ko, gaidam ar nepacietību. Nu. Tiešām, nevilkot. Sasēji gan daudz tā kā sējais. Sāku. Tā kā tāds brangais sējais. Jā. Tiekamies noteikti Supernovas pusfinālā, 5. Februārī. Jums tas vēl viena vecmeita televīzijas bārs jau lejā strādā, ir vēl vaļā? Ej, paskaties, varētu būt. Labi, paskaties, uzmet aci.